Bet tieši pat labam ļoti daudzi topošie studenti sagaida uzņemšanas rezultātus augstskolās. Turpinājumā gan stāsts par to, ko paveikuši jau esošie studenti. Rīgas Tehniskās universitātes studenti uzbūvējuši Latvijas apstākļiem piemērotu zemūdens dronu. Lai arī joprojām notiek pilnveides darbi, interese par projektu ir liela, jo tas varētu palīdzēt daudzu problēmu risinājumos. Laika trūkums pat labam ir galvenais sarežģījums un plašāka Artūra Oļševska sižetā. Jauniešu ideja ar nosaukumu Submerge Baltic, protams, ir gana unikāla lieta Latvijā un patiesībā arī reģionā. Un kā tiksim, tā apliecinājums tam var kalpot sabiedrības tāda nerimstošā interese par šo projektu. Gan investori, gan sabiedrība kopumā studenti un uzņēmēji nepārtraukti interesējas par to. Rīgas Tehniskās universitātes studenti Kārlis un Toms ir tikai 21 un 22 gadus veci. Kārlis studē RTU elektronikas un vides inženierzinātņu fakultātē, bet Toms augstskolas Rīgas biznesa skolā. Puiču komanda ir izveidojusi zemūdens dronu paredzētu Latvijas ūdeņiem, ar ko varēs atrast noslīkušus cilvēkus, apsekot būvobjektus, izpētīt ūdens vidi pirms būvniecības, kā arī ievākt dažādus datus par ūdens tilpi vai tās saturu. Paredzēts Latvijas apstākļiem nozīmē, ka akcents tiks likts uz caurredzamības nodrošināšanu. Es runāju daudziem cilvēkiem, gan lieliem, gan maziem. Un tas secinājums tāds, ka Latvija, jūs zināt, mēs esam atrodamies Baltijas jūras krastā, mums ir Rīgas jūras līdzes, mums ir trešdaļā robežas teritorija ar jūru. Bet teiksim, tāda paša identitāte, tajā, kā jūras valsts ziņā, mums ir salīdzinoši maza. Tad mūsu viens no mērķiem ar kolēģiem ir tas, ka mēs veicinām attīstīt šo te ūdens risinājumus. Jūs dzirdējat, pie Liepājas tagad ir nopildi šis te. Un pēc tam šādi risinājumi, mēs varētu autonomi palaist apkārt, viņš varētu draudzīgi peldēties un pateikt, kurā vietā ir droši, kurā vietā nav droši. Toms strādā pie programēšanas un visa, kas saistīts ar datoriem. Kārlis darbojas ar 3D modelēšanu, elektroniku un komunikāciju ar klientiem. Taču ar intelektuālo resursu vien nepietiek, tāpēc nozīmīgs bijis atbalsts no RTU studentu inovāciju grantu kopuma. Projekts līdz šim izmaksājis 14 000 eiro. Interese par to ir vairākiem uzņēmumiem un iestādēm, taču tas vēl nav oficiāli. Citītus ir akcelerācijas programma, kur mēs īstenojam sadarbībā ar Latvijas investīciju attīstības aģentūru un tā skaitā inovāciju kustību Vefresh, balstījās tādos trīs pamat atbalsta blokos. Tātad mēs nodrošinājam mentoru atbalstu, mēs nodrošinājam arī iespēju, meklējam sadarbības partners un trešā tā nosacīt garšīgākā lieta bija 12 000 finansējums katrai no komandām. Tās summas tomēr ir lielas, jo bieži vien tas nav atkarīgs no mums. Ja piemēram sensors maksā 30 000, sensors maksā 30 000 un nav citur, kur iet. Pat labam problēma ir laika, nevis finanšu līdzekļu trūkums. Šobrīd tiek pilnveidota drona kontrole, lai to varētu vadīt efektīvāk. Studenti lēš, ka līdz pabeigtam dronam vēl ir aptuveni pusgads. Tomēr, ņemot vērā tehnoloģiju sarežģītību, viņi smej. Tas ir kā Rīga, nekad nebūs pabeigts. Artūrs Oļševskis, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.